šis misionārisma gars pie mums. Чтобы этот дух миссионерства пришёл. Mēs gribam iet un altārus veidot. Чтобы мы хотели идти и строить алтари. Iet un palīdzēt. Идти и помочь. Iet un būt par šo garīgo upuri. Идти и быть этой духовной жертвой. Iet un būt par šo dzīvo akmeni. Идти и быть этим живыми камнями. Katrai draudzei. Каждой церковь. Dievs ir radījis savu tautu. Бог создал свою народ. Katrs no mums, kas iet pie Dieva. Каждый из нас, кто идёт к Богу. Mums nav jāpaliek visu laiku mazaņiem bērniņiem. Dievs dod, Dievs palīdz. Нам не надо оставаться всё время маленькими детьми. Бог дай. Vienāk diena. Наступает день. Kad Dievs saka, tu esi mans dzīvais akmens. Бог, когда Бог говорит, ты мой живой камень. Tev ir jāiet uz to altāra vietu. Тебе надо идти на то место алтаря. Un es caur tevi uz zemes strādāšu. Я через тебя на земле буду действовать. Un tev viss būs, ko tev vajag. И тебе все будет, что тебе необходимо. Tev vienīgais, kas jādara. Тебе единственное, что надо сделать. Tieši tas, ko Slaviks teica. Именно то, что Вячеслав говорил. Dzirdēt Dievu. Услышать Бога. Un darīt. И делать. 5. Mūzes grāmatā, 28. Nodaļā, tā ir īpaša nodaļa. В Второзаконе, 28. Главе. Tu zini to nodaļu? Ты знаешь эту... 5. Mūzes. Второзаконе. 28. Nodaļa. 20. Tur Dievs Mūzes ir pateicis. Там Бог говорит, дает приказы. Kas ir svētība? Что есть? Un kas ir lāsts? Что есть проклятие? Bet tur interesants sākums ir. И там интересное начало. Ja tu klausītams, klausīsi. Если ты будешь слушать глаза Господа. Ja tu klausīsies. Если ты будешь слушать. Un darīs. И будешь делать. Klausītams, klausīs, latviski saprotams, ir, ka tu klausīs un paklausīs. Tu dzirdēsi un tu сказано, paklausīs. Что ты будешь слышать и ты будешь послушен. Nevis tā, ka mēs te lasām. Не так, как мы читаем здесь. Tu saki, jā, šodien dzirdēju svētības vārdus. Я сегодня слышал слова благословения. Es jau būšu svētīts. Я буду благословенный. Nē. Нет. Ja tu darīsi to. Если ты будешь делать это. Tad tavā dzīvē atnāks svētības, ko tu pat neesi gaidījis. Tagad в твою жизнь придут благословения, которые ты tu не ожидал. Tu pat neesi sapratis to, ka tev to vajag. Ты, может, не понял даже, что это Bet тебе надо. Bet tas ir tik labs tev. Это настолько хорошо. Tur ir 15 pantiņu, tur ir 14 pantiņu, faktiski, vai teikt. 14 stihov tam skazina blagoslovenie. Kas ir svētības? Što есть blagoslovenie? Pēc tam ir daudz pantiņu, kas nav svētības. И потом много стихов, которые говорят о том, Un atkal что... šī lāsta daļa sākas ar vienu teikumu. И часть этого проклятия, где начинается речь о проклятии, говорит с одним предложением начинается. Ja tu klausīdams, nepaklausīsi. Если ты будешь слышать и не послушаешься. Ja tu klausoties, neklausīsi. Если слушая, ты не послушаешься. Tu var dzirdēt un neklausīt. Ты можешь слышать и не послушаться. Ну, tas tur tā ir rakstīts, bet es daru. Nu, man tā sanāk. Nu, bet... Есть, когда говорят, ну... Dievs, es zinu, kāda ir tava likuma, bet... Везде есть, но... Es tāds īpašs. Я знаю твои законы, но... Es tāds īpašs. Я такой особенный. Jā, tu esi īpašs, tu esi izredzēts. Да, ты особенный, ты избранный. Zini, kāds tu esi izredzēts? Знаешь, kako ты избранный? Tu esi tik izredzēts, ka tu vari kopā ar Kristu visu. Ты настолько избран, что ты можешь со Христом вместе сделать все. Es visu varu tā spēkā, kas man ir mīlais. Я могу все в силе того, кто возлюбил tu меня. Tu vari visu tā spēkā, kas tev ir mīlais. Ты можешь все в силе того, кто возлюбил тебя. Cilvēks vienmēr ir stiprāks, ja viņš zin, ka viņu kāds mīl. Человек всегда сильнее, если он знает, что кто-то его pat, любит. Pat ja ne Dievs tev, pat ja tev otrs cilvēks mīl, Даже tu jūties stiprāks. Не второй человек может. Tad, kad tas cilvēks tev atstāj. Когда этот человек тебя покидает. Tu esi salauzts. Ты поломлен. Jo pirms tam bija mīlestība, pēc tam salūs kaut kas. Сначала была любовь, потом что-то поломалось. Bet mūsu Dievs mūs mīl vienmēr. Но наш Бог нас любит всегда. Un Dieva mīlestība ir daudz lielāka nekā cilvēka mīlestība. Bet Božia любовь намного больше человеческой любви. Es visu varu tā spēkā, kas mani ir mīlējis. Я могу все в силе того возлюбившего меня. Manā nespēkā. В моем бессилии. Dieva spēks. Stiprs parādās. Божья сила могущественно проявляется. Tie Dieva apsolījumi. Это Божье обетование. Mēs esam dzīvi akmeņi. Мы живые камни. Алтарем. Алтари. Tāpēc mums ir jāatrod sava draudze. Tāpēc Slaviks runāja par to, ka staigā no vienas draudzes uz otras draudzes. Nav jau slikti pabūt draudzē. Slavi говорил, что
не надо ходить с одной церкви в другую церковь. Kamēr tu meklē, tas ir normāli. Pока ты ищешь, это нормально. Bet tad, kad tu esi atradis, но когда ты нашел, tu iedomājies, ja no tava kamīna tagad viens ķieģelis staigāt pa visādām māju kamīniem. No viens, vienā vietā, otrā vietā, trešā vietā. Ja es tevo kamīnā один кирпич. Tur es tev caurums tajā tavā kamīnā. И тогда дырка в твоём камине остаётся. Kā tad tur tā vilkme būs, kā tad tur tā kurināšana būs? Как же ты будешь топить? Tas viens akmens staigā visu laiku apkārt. Этот один камень ходит вокруг везде. Tagad tas pasakrieta kalabok, viņš tur как трауситис колобки. Staigā apkārt visu kaut kur. Tā tad tāds akmentiņš staigā apkārt. Ходил везде. Nav, Dievs ne par to, ka tu kaut kur aiziet, kaut ko paklausies un aiziet ciemos pie brāļiem vai māsām. Tas nav Бог tas. Бог не против того, что ты идёшь и послушаешь и будешь в общении с братьями и сёстрами. Tu esi dzīvs akmens. Ты живой камень. Kādā altārī, ko Dievs ceļ. В каком-то алтаре, который Бог строит. Un viņam ir vajadzīgs tavas rokas. Ему нужны твои Viņam ir vajadzīgs tavas dāvanas. Ему нужны твои дары. Tavi talanti. Твои таланты. Viņš tam dēļ tev ir devis šos talants un dāvanas. Для этого он дал тебе эти таланты. Mēs reizēm domājam, ka mums viss ir dots tikai tāpēc, lai maizi pelnītu. Нам кажется часто, что всё дано нам только для того, чтобы на хлеб зарабатывать. Beigās mēs arī to pazaudējam. И в конце мы это теряем. Un tas nebūtu tas galvenais, ko mēs uz šīs zemes pazaudējam. Это не самое главное, что мы на земле здесь теряем. Mēs varam zaudēt debesis. Мы можем потерять небо. Mēs tā staigādami varam pazaudēt vispār jēgu, kāpēc mēs esam ar Dievu. Так гуляя мы можем потерять вообще смысл того, почему мы с Богом. Mums ir jāatrod tā vieta. Нам надо найти это место. Kas ir manējā. Которое моё место. Kam Dievs man ir radījis. Для которого Бог меня создал. Un šajā vietā. И на этом месте. Kalpojot. Служа. Es dodu citiem šo labumu. Я даю это благо другим. Es esmu tas trauks, ar kuru Dievs iet uz šo pasauli. Это я являюсь сосудом, через который Jā, Бог varbūt, работает. Kādreiz man būs kāds upurs jānes kā Kristum. Man būs jāpiedot cilvēkiem. Когда-то мне будет Vairāk nekā citi man piedos. Надо будет прощать людей больше, чем они меня прощают. Mēs Dievkalpojums iepriekš runājām par piedošanu. Два служения назад мы говорили о прощении. Mums būs jā, jo mēs esam dzīvi akmeņa altāri. Pie altāra vienmēr notiek apmaiņa. И если мы живые камни алтаря, у алтаря происходит обмена. Piedošana. Прощение. Kāds lūdz piedošanu, un kto-то просит прощения, и кто-то Un Dievs mums ir atradis šajā pasaulē. Prošēt. Piedod. Prošēt. Prošēt. Ну. Viens prosit прощения, вот спрашивает. Один просит прощения, другой прощает. Ja? Un Dievs mums ir atradis kaut kur mūsu dzīvē. И Бог нашёл что-то в нашей жизни. Un atgriezis mūs pie sevis. И вернул нас к себе. Man tas bija 1990. Gada 26. Novembris. Это для меня был 1990. Год 26. Novembris. Man būs drīz būs gada diena atkal. Skoro būt apēc Tā ir mana garīgā dzimšanas diena. Это мой духовный день рождения. Kad piedzima šis garīgās cilvēks, garīgā Inese. Когда родился эта духовная Инесса. Un tas cilvēks ir savādāks nekā iepriekšējais. И этот человек иной, нежели прежний. Slaviks arī vienu dienu piedzima. Slavik тоже один день родился. Mūsu brālis Jēzu Kristu Dmitrijs Makārenko, viņa klases biedrs, viņu ilgi lenca tur, ilgi viņam kalpoja, ilgi viņu pierunāja. Naš brat Dmitrij Makārenko был его одноклассником, и он долгое время его как бы... Slavik tur visādi viltojās. Viņš tur pagājušais stāstīja, viņš viltīgi tur visādi darījās. Рассказывал в прошлый раз, как он по-хитрому там разные вещи делал. Un viņš tur domāja, ka tā viltīgi var tā. И он думал, что можно так... Kamēr vienu dienu viņš saprata. Пока один день он понял. Ka viņam to vajag. Что ему это необходимо. Viņam šī brīvība vajadzīga. Ему необходимо. Ne mammai, ne sievai, ne tam Makārenko. Свобода. Viņš kam vispār tam Dmitrijam to vajag. Viņš kam Dmitrijam vajag slavīt brīvību, a? Kāpēc Dmitrijam vajag slavīgu brīvību? Зачем Дмитрию нужна свободу с Вячеславом? Ну, греб būt наркоманом, ну es. Ну, хочешь быть наркоманом, пожалуйста, будь им. Ну, kāds, Дмитрий скалпо тала. Bet viņam, bet Dmitrijs. Но Дмитрий. Viņš ir dzīvais akmens. Он этот живой камень. Un viņš nevar tāpat. И он не может. Viņš klausās Dievu. Он слушает Бога. Un viņš grib piepildīt Dievu gribu. И он хочет исполнить волю Божию. Un тапēc viņš aicina. И поэтому приглашает. Лудз по шо славику. Идет и молится. Вену году, отру году, третьего году, четвертый год. Камер как снотек.
пока что-то происходит. Un tagad šo te līdzīgo darbu dara Slaviks. И когда эту похожую дело делает Славик? Viņš brauc pa dažādām valstīm. Он dažādām draudzēm. Езжает по разным церквам, по разным. Viņš palīdz cilvēkiem piecelties. И он помогает людям встать. Viņš sameklē galīgi pakritušos tādus pašus kā viņš bija. Он находит таких упавших, как он был. Viņš ceļ augšā. И он поднимает их. Viņš ir Slaviks. Ir dzīves akmenis jaunās paudzes draudzē. И он Вячеслав является живым камнем в церкви новое поколение. Viņš ceļ, viņam ir uzdevums no Dieva celt jaunā draudzi, jaunās paudzes draudzi caur šiem pakritušajiem. И его задача строить, поднимать церковь, созидать через этих, которые упавшие были. Jo es varbūt tos cilvēks nesapratīšu. Потому что я, возможно, этих людей не пойму никогда. Varbūt es vispār neprotu viņiem pieiet. Может, я не знаю, как подойти к ним. Un šie cilvēki domā, nu, ko tu tur ienesi stāst? И люди, может, думают, ну, что ты ienesi stāst? Tu neesi piedzīvojis to, ko es piedzīvoju. Ты не пережила то, что я пережила. Bet Slaviks var pieiet. Viņam ir ko pateikt. Ему есть что сказать. Viņš var pastāstīt, kā var no pilnīgas zemāk pa nuli pacelties augšā. Как можно, когда ты ниже нуля, что можешь подняться? Kad tu esi mīnusos jau. Когда ты в минусе. Kā var pacelties? Что можно встать? Kā var savu dzīvi sakārtot? Как kopā ar Kristu. Вместе со Христом можно привести kopā в порядок свою жизнь. Un tad, kad tu esi kopā ar šo upuri, kad tu kalpo viņam. Когда ты вместе с жертвой, ты служишь ему. Un kad tu esi kļūst par šo dzīvu akmeni. И ты стал этим живым камнем. Tava dzīve mainās. Твоя жизнь меняется. Un apkārt pie šī altāra. И вокруг этого алтаря. Jo tur spīd gaisma no tavas dzīves, no tavas upurēšanās šim darbam. Gaisma atnāk. Из-за твоего пожертвования в этой, на это дело сияет свет вокруг. Un tur nāk cilvēki. И люди приходят. Un ir tādi, kas glābjas. Есть такие, которые спасаются. Un ir tādi, kur dzīves pilnībā izmainās. Есть такие, kad кого жизни полностью меняются. Es nu pats skatījos, Ukrainā bija 3 dienu konference pie Azovas jūras. Я смотрел, в Украине была конференция, у Азовского моря конференция была. Tā bija rehabilitācijas centru konference. Это была конференция реабилитационных центров. Iedomājies, 3000 cilvēki. Представь, 3000 людей. 3000. 3000. Kuru dzīves bija izsvītrotas. Kad жизни, которых были исчёркнуты. Viņi stāvēja tur un slavēja Dievu. Они стояли там и славили Бога. Un, protams, ka mēs saprotam. Конечно, мы понимаем. Ka visi jau neatbrauca uz turien. Что не все приехали туда. Не visi varēja no Ukrainas atbraukt uz to Azovas jūru. Не все с Украины могли на Азовское море приехать. Bet tik daudz cilvēku jaunā paudze ir pacēlusi. Но столько много людей новое поколение подняло. Šos pakritušos. Этих упавших. Kur ir pilnīgi izmainījušies. Которые полностью изменены. Šeit mums bija atbaudz līdz arī mācītāji Čišenko dēls Anton, tā Antons šeit kalpojot, varēs atcerēties. Antons здесь служил. Viņam bija līdzi draugs šis Andrejs, kas ir rehabilitācijas centra vadītājs arī. Un с ним был этот друг Андрей, который руководитель Tāds garš puisis, ja? Rehabilitacionного центра. Kurš arī bija bijušais narkomāns. Который тоже был когда-то наркоманом. Kurš kļuvis ir tagad par centra vadītāju. Который стал сейчас руководителем центра. Kurš ir dzīves akmens jaunās paudzes draudzes altārē. Который является живым камнем в Viņš turas pie Kristus. Алтаре церкви нового поколения, он держится за Христа. Viņš turas. Он держится. Ir, kas viņu rauj nos, nedomājot, ka tik vienkārši tā. Есть, кто его хочет оторвать. Vēlns visu laiku, dienu un nakti domā, kā sagraut Dieva darbu. И дьявол каждый день и ночь думает, как разрушить дело Божье. Tur jāturās pie Kristus. И там надо держаться за Христа. Vajag šos garīgos upurs, pa kur runāja Slaviks. Надо эти духовные жертвы, которые... Vajag fiziskos upurs. Говорил Slavik и Dažādas fiziskie lietas ziedo savā dzīvē. Bet viņš es klausos, viņš jau tūliņ pabeigs augstskolu. Bijušais narkomāns. Бывший наркоман, он сейчас уже закончит высшее учебное заведение. Viņš domā vēl kaut ko tur mācīties. Еще что-то он думает. Viņam ir plāni uz dzīvi. У него есть план на жизнь. Saprot? Понимаешь? Un šajā konferencē es dzirdēju vienu liecību. Tur bija kāds, tur kāds divas stundas tikai liecināja. Эти 2 часа там были просто свидетельства. Un, protams, ka tur liecināja no tiem 3000, izlasītas personas, ja. И, конечно, из этих 3000 там Ja tur katram būtu ko teikt. Мало свидетель, ну, такие выбранные такие свидетельства были, потому что каждый там мог сказать. Я 3000 лицинат, это будет шаусмас. Представь, 3000 людей бы свидетельствовали. Меня тут будет месяц живут. И они бы месяц там, наверное, жили тогда. Bet tur viena liecība vispār man pilnīgi, nu,
Apstulbināju. Одно свидетельство меня полностью ошалило. Iznāca laukā vīrs. Вышел мужчина. Kurš ir bijis mūža ieslodzījumā. Который был заключённый по жизни. Es vispār to liecinu, man Мати цела стала. Просто Маликас, ка я пасаку дзерту. Мне казалось, что я слышу какую-то сказку. Tas ir no tās kalpošanas, kad Dmitrijs Makarenko brauc pa cietumiem. Это из того служения, где Дмитрий Макаренко по тюрьмам ездит. Tiksim, ja mēs atbalstam kristīgo televīziju šo jauno, tad mēs atbalstam arī šo protikšo. Если мы это новый христианский канал поддерживаем, то мы поддерживаем также это. Они идут по цитумам. Они идут по тюрьмам. Они идут проповедовать. Un iedomājies, cilvēks visu mūžu ieslodzījumā. Человек был пожизненно заключённым. Viņš pieņem, vienu dienu viņš pieņem par slepkavību. За убийство. Vairāk cilvēku. Несколько людей. Un viņš tagad, protams, uz mūžu ieslodzījumā. И это пожизненное заключение. Bet tur šī Дмитрия Макаренко kalpošana bija šajā cietumā. Служение Макаренко было в этой тюрьме. Varbūt bija daudzas reizes, kad viņš klausījās tāds kaut kāds tur dievvīrs ar smiekliņiem, ar... Может, там было... Viņš daudzreiz mēģināja izmantot šos... думичиш шос кристигос Может он много раз слышал слово проповедников и он может смеялся над этим Даузи дома как кристиш та мультиш ничего измантот Многие думают что христиане это такие дурачки их можно использовать Я Он viņš sadzirdēja Kristu И он услышал Христа Viņš viņam nebija cerības tik laukā У него не было надежды выбраться никакой надежды Tiesa lēmums cietums приговор тюрьма точка Nāve kaut kad. Turpat. Nauc. Smerti tam že. Bet viņš satiek Kristu. Nu, un встречает Христа. Viņš vienu dienu, viņš lūdz, viņš tā aktīvi, tā dzīvesveida kristiešu sāk tajā pašā nu, cietumā. И он начинает такой... Viņš uz kapeli iet kalpo tur. Христианский образ жизни начал там же в тюрьме служит в Un iedomājās viņam tagad lūkšanā viņš saka Dievam. И в одной молитве он говорит Богу. Dievs, ja tu man izlā, ja tu man kaut kā dabūsi laukā no šīta cietuma, ja Если ты каким-то образом Бог меня отсюда вытащишь из этой тюрьмы. Ну ты так Павла kaut kā izved laukā no cietuma. Ты же Павла как-то вытащил из тюрьмы. Bet ja tu mani dabūsi laukā. Если ты меня вытащишь. Es visu savu dzīvi tev kalpošu. Я всю свою жизнь буду. Viņš jauns cilvēks, viņš nebija vecs. Он не был старым, он был довольно молодой. Un iedomājos, viņš ir ārā tagad. И представь, он сейчас вышел. Es tagad neatceros, kas tur īsti bija, kā viņš tur, kā tas viss tur notika. Я не помню сейчас, как kāpēc это произошло. Kāpēc tā apžēlošana atnāca, Почему? Kāpēc viņš tik laukā? Почему его помиловали? Bet viņš nesa garīgs upurs. Но он приносил духовные жертвы. Viņš lūdza. Он молился. Viņš centās mainīties. Старался меняться. Viņš centās visiem piedot un pats meklēja piedošanu. Он сам искал прощения и прощал других. Viņš rakstīja šiem cilvēkiem, kuru radinieks viņš nogalināja. Он написал людям, которые письма, которым, которых, кого родственников он убил. Tas vēl bija tad, kad viņš nebija, nu, nebija ārā ticis vēl nekad. Это еще было тогда, когда он еще в тюрьме был. Viņš teica, он сказал, Lūdzu, piedodiet man, es biju slikts, es nepareiz darīju. Я был плохим, я es vainīgs. Действовал, я виновен. Un es negribu, lai jūs man attaisnojat, bet es gribu, lai jūs man piedodat. Я не хочу, чтобы вы оправдали меня, но я хочу, чтобы вы простили меня. Lūdzu, piedodiet man. Простите меня. Bet viņi atteicās piedot. Но они отказались простить его. Bet Dievs piedeva viņu. Но Бог простил. Un Dievs kaut kā izdarīja. И Бог как-то сделал. Viņš tika laukā. Что он вышел. Viņš šodien kalpo. И он сегодня служит. Tāds vīrs ar visas rokas notetovēts tāds. Такой мужчина, все руки зататуированы. Viņš kalpo Dievam, pazemīgi. Un smirenie služi Bogu. Bīdamies no Dieva. Imēja bajāzni Viņam ir bīšanās no Dieva. Un jau ies bajāzni Viņš zina, ka viņš viņu neredz, bet viņš ir. Un zināt, što on jau nevidit, no viņš ir varens. I on ir всемогущий. Viņš ir varens. Un всемогущий. Tāds Dievs. Такой Бог. Bet šis cilvēks kļūp par dzīvu akmeni, altāri. И этот человек стал живым камнем в алтаре. Viņš ir altāra dalībnieks. Он участник алтаря. Tas nav tā, ka mēs sastopamies ar Dievu, lai tikai vienkārši, ka, nu, Dievs, nu, redz, beidzot atnāca pie tevis, nu, tev tik ļoti vajag man, nu, tas atnāca tagad. Это не так, что мы встречаемся с Богом и говорим, вот, Бог, тебе так надо было, вот я пришел к тебе, вот, бери меня. Redz, es svētdien atnācu. Вот, видишь, я воскресенье пришел. Ну, что еще тебе надо?
Dievam nevajag tavu svētdienu. Богу не надо твое воскресенье. Tev vajag šo svētdienu. Тебе надо это воскресенье. Tev vajag šo altāru. Тебе надо этот алтарь. Tev vajag šo vārdu. Тебе надо это слово. Lai tavā dzīvē atnāk svētība. Чтобы в твою жизнь пришло благословение. А kas ir svētība? А что есть благословение? Tas ir tas, ka Dievs ar savu spēku atdalīs Это то, что Бог своей силой отделил тебя от этого злого мира для себя. Viņš atdalīs nozdrusku no visām tavām lietām kaut kādā. Отделяет тебя от всех этих вещей. Viņš izvilk šo vīru ārā no mūža ieslodzījuma. Он вытащил его из пожизненного заключения. Bet mēs bieži vien dzīvojam brīvībā. Kā mūža ieslodzījumā. Мы часто живя в свободе, мы живем как пожизненным заключением. Tu dzīvo, tu ej, tu staigā, bet iekšienē tu esi kā cietumā. Живёшь, делаешь что-то, но ты внутри как в тюрьме. Kristus saka, tu esi izredzēts. Христос говорит: ты избран. Tu esi izredzēts. Ты избран. Lai būtu par dzīvu akmeni. Чтобы быть живым камнем. Manā altārī. В моём алтаре. Bet atdalies no šīs pasaules. Но отделись от этого мира. Tas, ka Dievs ar tādu mākslīgu spēku ar zobenu nenāks tev cirst ārā no šīs dzīves. Viņš grib, lai tu pasaki, es gribu tēvs, un nāc viņam pretiem. Бог не придет насильно тебя от этого мира куда-то сдвигать. Он хочет, чтобы ты сам сказал, я желаю этого. Tas ir tā pati vieta, ko Slaviks lasīja. Это то же место, где Вячеслав читал. Pirmā Pētera vēstule. Первое послание Петра. Pirmā nodaļa. Первая глава. Otrā nodaļa. Tur ir teikts. 4. Pants. Nu, var pat no paša sākuma nolasīt. 1. Pants saka, tādēļ atmetiet visu ļaunprātību, jeb kādu viltību atmetiet. Izlikšanos, skaudību un visādu melnesību. Kāpēc meli jāatmet, ja tu gribi iet pie Dievu? Melu tēvs ir velns. Tad, kad tu pārstāji melot, что надо ставить всякую ложь. Потому что отец лжи это дьявол. Tad, kad tu pārstāji melot, kad tu nostājies pret meliem savā dzīvē. Когда ты встаёшь против лжи в своей жизни. Tu nostājies pret velnu. Ты стоишь против дьявола. Tu nostājies pret viņu. Ты стоишь против него. Tu vairs neesi Dieva pretinieks. Ты больше не противник Бога. Jo kamēr tu melo, tu esi Dieva pretinieks. Ну, потому что пока ты лжёшь, ты противник Бога. Kāpēc? Почему? Tāpēc, ka Dievs ir patiesības Dievs. Потому что Бог есть Бог истины. Tāpēc, ka Dievs ir drosmīgo Dievs. Tie, kas drosmīgi, pasaka patiesību. Tad, kam bail, tas melo. Тот, который боится, тот лжёт. Tad, kad cilvēkam ir bailes, viņš melo. Когда человеку Kad viņam ir drosme, viņš saka patiesību. Когда он храбрый, он говорит истину. Un tāpēc ir diezgan, nemaz tik vienkārši, ka tu kļūsti par kristieti, sākt runāt patiesību. Ir bailes. Не так уж просто сразу начинать, когда ты становишься христианином, начинать говорить истину. Ir bailes atmest viltību, jo tu visu laiku tik fēni, visus tur viltīgi, tur piemānī. И есть страх оставить какой-то хитрость, потому что ты мог всех обманывать. Bet te teiks, atstāj visu to, atmetiet visu to. Здесь сказано, и так отложи всякую злобу и всякое коварство. Kā nu pat piedzimuši bērni, augstiet pēc tīra garīga piena. Tas pirmais, otrais. Otrā nodaļa, jā? Pirmais, otrais pants. И так отложи всякую злобу и всякое коварство и лицемерие, и зависть и всякое злословие, как новорожденные младенцы. Возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. Tā var pieaugt pestīšanai. Чтобы возрасти во спасение. Jūs arī piedalāties savā pestīšanā. Вы тоже и принимаете участие в своем спасении. Jūs šodien šeit sēžat. Вы сегодня здесь сидите. Un jūs piedalāties savas dvēseles glābšanā. И вы участвуете в спасении вашей души. Garu to Kristus glāba. Дух спасает Христос. То jūs nevarat glābt. Это ты не можешь спасти. Tā ir Kristus dāvana. Это дар Христов. Bet mācoties Dieva vārdu, klausoties. Но слушая и изучая Слово Божие. Un paklausot tam. И послушаясь ему. Un mainot savu dzīvi pēc Dieva vārdu, nu cenšoties to darīt. И стараясь менять свою жизнь. Cenšoties. Слово Божьим. Cenšoties. Стараясь. Un lūdzot, lai Svētais Gars Jēzus vārdā palīdz. И чтобы молясь, чтобы Дух Святой во имя Иисуса помог. Svētais Gars. Дух Святой. Jēzus Kristus vārdā palīdz. Во имя Иисуса Христа помогает. Pats es nevaru.
сам не могу. Es gribu to darīt, bet es pats nevaru. Я хочу этого делать, но я не могу. Tad Svētais Gars nāk palīgā. И тогда Дух Святой приходит. Un tādā veidā mēs paši piedalāmies šajā pestīšanā. И таким образом мы сами участвуем в этом спасении. Ja vien jūs esat baudījuši, cik Kungs ir labs. Ибо вы вкусили, что благ Господь. Tas Kungs ir labs. Господь благ. Un draudz atbild vienmēr labs. И церковь отвечает всегда благ. Jūs nākat pie viņa pie dzīvā akmens. Приступая к нему камню живому. Христос это живой камень. Христос это живой камень. Viņš bija dzīvs akmens. Он был живым камнем. Un ja mēs viņam sekojam, mēs esam viņa sekotāji. Если мы следуем за ним, мы его следователи. Kristieši ir viņa sekotāji. Христиане это последователи Христа. Kristieši nav tādi atnāk uz baznīcu, tāpēc viņi kristieši, nē. Христиане это не те, кто просто приходит в церковь. Kristieši ir jāzina, ko darīja Kristus, un jādara tāpat. Христианин должен знать, что делал Христос и делать так же. Viņš bija dzīvs akmens. Он был живым камнем. Kas cilvēku atmests, bet Dieva izredzēts un dārgs. Который был отвергнут людьми, но Богом избран. Человек отмет. Приступая к нему. Un tev arī tā būs, ka tu kļūsi par akmeni. Камню живому, человеку Būs cilvēki, kuri tev atmetīs. Но Богом избранному, драгоценному. Būs cilvēki, kuri arī tevi atmetīs kaut kā. Будут люди, которые тебя отвергнут. Bet Dievam tu būsi izredzēts un dārgs. Но для Бога ты будешь избран и драгоценен. Un daudzi cilvēki, pie kuriem viņš tev sūtīs, viņi Uzklausīs tev, un и tu būsi люди, dzīvī pret viņiem. Он пошлёт тебя, они будут слушать тебя. Un tu būsi par dzīvību viņiem. И ты будешь ко спасению. Tieši tāpat kā Kristus. Так же, как Христос. Viņu arī visi nepieņem. Все тоже его не приняли. Ja visi viņu pieņemtu, если все его приняли бы, visi viensvēls Dievnam būtu vienkārši pārpildīti. Все Šodien. Церкви в Венспилсе были бы сегодня расставят, саправда? Были бы переполнены, понимаешь? Visi nepieņem. Все не принимают. Bet tu esi pieņēmis. Но ты принял. А я тебя спеняемс. Но если ты принял. Tas dārgs akmens viņam. Ты драгоценный камень для него. Un te viņš saka tālāk. Arī jūs paši kā dzīvi akmeņi tiekat uzcelti par garīgu namu. И сами как живые камни устрояете из себя дом духовный. No sevis, jā. Здесь сказано из себя устроить. Krieviski ļoti labi. Latviski nav tik labi pateikts, bet krieviski no sevis celiet šo garīgo namu. Из себя устроите дом духовный. Lai jūs būtu par svētu priesterību Dievam un pienestu garīgus Dievam patīkamus upurus caur Jēzu Kristu. Священство святое, чтобы приносить духовные жертвы благоприятные Богу Иисусом Христом. Viņš mūs izvēlas. Он нас избирает. Viņš grib, lai mēs sākam priesterot, kalpot pie šiem altāriem. И он желает, чтобы мы у этих алтарей начали служить. Un tas ir tavs garīgais upurs. И это твоя духовная жертва. Jā, tu pienesi upurs, nu, finansu upurs, kā mēs tad pienesam. Да, ты приносишь финансовые жертвы. Tāpēc, ka tev jādzīvo ir. Потому что тебе надо жить. То, ko tu sēsi, to tu pļausi. То, что ты будешь сеять, то ты пожнёшь. Pļausi. Tu iesēsi šeit kaut ko. Ты посеешь здесь что-то. Un tu redzēsi, ka tu nopļausi. И ты увидишь, что ты пожнёшь. Tā pļaušana ir dažāda. Это пожатие это разное. Ļoti dažādi var nopļaut. Очень по-разному можно. Tu var lētāk kaut ko nopirkt. Ты можешь что-то дешевле купить. Tev kāds kaut ko uzdāvināt, ko tu negaidi. Тебе кто-то может что-то подарить, что ты не ожидаешь. Un, nu, dažādas lietas. Grūti tagad pateikt. Ir trūtnes. Tāpēc, ka mēs, es teiksim, mēs piedzīvos ļoti dažādās formās, ja tu tikai gribi redzēt to tikai. Я пережила это в разных формах, если ты только это хочешь увидеть. Tu esi kaut ko noziedojis. Ты что-то жертвовал. Un tev atnāk atpakaļ. И тебе приходит обратно. Man, teiksim, man uzdāvināja mašīnu. Мне подарили машину, например. Bet es noziedoju divas. Но я пожертвовал три машины. Vienu es noziedoju, pārdevu tūlīt visu naudu. Noziedoju. Одну я когда продала, я все деньги пожертвовала. Mums bija tāds Audi, septiņvietīgs Audi. У нас была семиместная Audi. To mēs pārdevām. Мы его продали. Ielikam visu naudu aploksnē. Положили все деньги в конверт. Un mēs ar Eduardu aiznesām un iedevām rokās Madabuko. И мы отнесли Madabuko в руки отдали. Es ziedoju par draudzi. Я жертвовала за церковь. Vienu Busiņu es noziedoju, tad man bija tāds zaļš, tāds minibusiņš bija. Один minivan пожертвовали. Nu, tas gan bija Opels, un citi saka, visi Opel, visas mašīnas kļūst par Opeliem, ja? Это был Opel, но... Es vairs negribu Opel. Я больше не хочу Opel. Tu esi uzdāvināju Repcentram. Это я подарила Repcentru. Kad tik kaut kādā es pagājušajā gadu?
Arīven būs viņus dar repcentrā. И позапрошлом году тоже один минивэн мы подарили рехабилитационному центру. Tad, kad tu citus svēti. Когда ты благословляешь других. Tad, kad tu Dievu svēti. Когда ты Богу благословляешь. Dievam nevajag mūsu naudu. Богу не надо наши деньги. Dievam vajag, lai viņa dzīvi akmeņi ir brīvi no mantkārības. Ему нужно, чтобы его живые камни были свободны от серебролюбия. Jo tas ir rakstīts, ka tas ir visu ļaunumu sākums. И потому что сказано, что это начало всех бед или всякого зла. Tad, kad tu pieķeries mantai, когда ты... Tas tev pilnīgi var sagraut, nevis atnest tavā namā svētību. Каких-то вещей, тогда это может принести разруху. Tāpēc ir šī svētdiena, kad mēs runājam par upuriem. И поэтому есть это воскресенье, когда мы говорим о жертве. Lai mēs nepieķertos mantai. Чтобы мы не прицепились к вещам. Lai mēs pieķeramies tam kungam, un mēs teiktu, pat ja man nekā nav, tu vienalga man uzturēs. Tu vienalga man iedosi drēbes un maizi. Es nenomiršu. Если нет ничего у меня, я не умру, я буду Es nenomiršu. Ты будешь заботиться Es tev slavēšu. Я буду славить тебя. Un tas, kas tu, tam ir izgājis cauri, и кто прошел через это? Tas zin, kā tas ir, kad kaut kādu mēnesi tu paliec pilnīgi bez nekādas naudas. И это, знаешь, когда ты месяц остаешься без всяких средств. Alda ir liecinājusi, ja? Ir kādām liecība par to, ka tu esi sējis un tu esi kaut ko nopļāvis, ka tu gribēji šodien pateikt kaut ko. Есть es tā runāju par šiem upuriem. Svidietirstu o tom, šo tu sēji, li ti pažal potom. Ir kādām, kāds, есть такое свидетельство. Grib kāds visiem vēlas liecināt? Или все боятся жертв свидетельства? Ну, liecināšu, pēc tam vairs nebūs, vai ne? Dievs vienmēr ir labs. Бог всегда добрый. Un tas, kas ar tev notik, tas pat nav tavs brīnums. И то, что с тобой произошло, это даже не твое чудо. Tas ir viņa brīnums. Это его чудо. Tā ir viņa godība. Это его kas parādījās caur tevi. Слава, которая Tāpēc, ka tu esi izredzēts, dzīvs akmens. Потому что ты dāks. Избранный живой камень, драгоценный. Viņš to izdara priekš tevis. Это он делает для тебя. Aldiņ, grib panākt pateikt par to, kā tev bija? Es varu iesākt, kamēr Aldi nāk. Alda nāk šeit par mani. Alda nebija ticīgā. Mēs kādu 7 gadus par viņu lūdzām. Bet es vairāk lūdzu viņas ģimeni. Lūdza mūsu bondaru ģimeni. И молилась за неё семья Бога. Я ļoti gribēju vecmāmiņu redzēt savā šajā vietā. Потому что хотели бабушку видеть в этом месте. Un tad tur visādi gāja. И по-разному было. Un kā tu tur gāji pašās beigās, pirms tu atnāci pie mums? И как тебе было перед тем, как ты пришла к Богу? Ну, pēc operācijas es gandrīz paliku bez naudas. После операции я осталась почти без денег. Jo po operācijām bija dārga jāmaksa, un pa pārsiešanu gāja 2 mēneši, arī bija dārga jāmaksa, 3 lati tā bija. И мне надо было платить за операцию дорого, и потом перевязки, все это 2 месяца тоже еще надо было платить. Un pēc tam... Strādāt jau nevarēju. Я работать не могла. Un vajadzēja aiziet no darba. Не надо было увольняться. Пенсии vēl nebija. И пенсии еще не было. 3 mēneši bija jāgaida. И надо было 3 месяца ждать, пока еще пособие получить. Jo saimniec negribēja atlaist ar appusē vienošanas. Потому что хозяин не хотел отпустить на двухсторонние, ну, условиях. Un tā es paliku bez līdzekļu. И так я осталась без проживания. Un es māsi cetulkuma, Ivetiņa, es te zvanu, un man paši raudienas nāk. Я звоню своей двоюродной сестре в Тукумс, и я, ну, как бы, слезы. Un viņa teica, ну, нерауди, Аудиņа, ну, es tev aizsūtīšu наудиņu. Рīт ej uz pastu, un tev наудиņu būs. И она говорит, не плачь, Алда, я тебе деньги пошлю, там, завтра иди в почту, и будет деньги. Un otrā diena man viņa atsūtīs 120 latus. И во второй день она прислала мне 120 латов. Tā es varēju samaksāt pa rēķins savus un... Я могла свои счета покрыть и... Un kaut kā jau var izdzīvot. И еще прожить. Un tad vēl man iedēva grupu, otro grupu es varēju. И дали мне группу инвалида. По автобусу браукт. Что я на автобусе могу бесплатно ехать. Un 2 mēneši laikam talon sēdēja uz upsvirtu. И 2 месяца дали талоны кухню, суп, чтобы я могла получать. Es, protams, lūdzu, nu, cik es no paša sākuma sapratu, tik es lūdzu. И сколько я понимала, сначала я молилась, конечно. Sanita jau var palīdzēt, man ģimene palīdzē, un tāpat draudz, cik varēja palīdzēt. Nu, и семья помогала, и церковь сколько могли, помогли, слава Богу.
Esmu sveika un Ja zdarova i vse хорошо. Amen. Amen. Tāpēc, kad, jā, un ja viņa apņēmās, ka viņa neaizņemsies. И потому что она решила, что не будет заниматься. Viņa sāka, no paša sāka, viņa tik atgriezās pie Dieva. Она только покаялась. Viņa bija jāiziet caur šiem visam. Ей надо было через все это пройти. Tā liekas, nu, tur tas cilvēks, šis cilvēks, nu tā, Кажется, tagad izskatās. Так, ну, там этот человек, Bet viņa visu ir lūdza, viņa nedoma, viņa jau neprasīja tā savai mācītājai, iedod man naudiņu. Она не спрашивала у своей двоюродной сестры, дай мне денежку. Viņa kāši mācītājs prasīja, kā tev iet tagad ar to Просто veselību. Двоюродная сестра спросила, как тебе дела. Nu, viņa raudāja. Nu, tā vat man iet tagad, no, 3 mēnešus, nezinu, kā tagad. 3 mēnesi, не знаю, как проживу. А та сиевета, виņai uz sirds ir vat. No tā, tas tvērnes sestrē na sirds bija blagoslovīts. Tas ir Dievs, kas pamudina cilvēks. Это Бог, который открывает сердца людей. Tas ir Dievs, kas kaut kā izveido tā, ka tu nenomirsti. Это Бог, как который поворачивает. Nāk meitene, ko Dievs ir sargājis. Es gribu pateikt tā. Я хочу сказать, Бог Меня divas reizes ir kritus ar riteni. Она два раза падала на велосипеде. Pēc pirmās reizes jau teicu, lai viņa nebrauc vairs ar riteni. И после первого раза я говорила, что не надо ехать на велосипеде. Bet drosmīgi brauc. Она смело едет. Bet es pateikšu tā, pat ja viņai šodien šādi rokas sasaitēt. Даже если ей рука так повязана сегодня. Viss kopumā. Все вместе. Tajā reizē, kad viņa man piezvanīja, es biju vienkārši, es priecājos, ka nav nekas trakāks. Я когда она позвонила, я радовалась, что нет ничего хуже. Es pateikšu, ka tā nebrīdī, kad tu kriti, tur bija liela cīņa starp tumsas eņģeļiem un gaismas. И там была большая борьба между ангелами тьмы и света. Jo tumsas eņģeļus gribēja tevi iznīcināt. Потому что ангелы тьмы хотели уничтожить. Tu esi tik daudz cilvēkiem Kristu devusi. Ты настолько людям ты Христа дала. Когда ты страдаешь в больнице. Когда ты работал в больнице. Я вам думаю, ну весь, шис айзес, тагад у зела, шис манеяс, шис манеяс. Ienāk iekšā palātā. Vilma. И дьявол думал, что вот все это сейчас человек пойдет в ад, но приходит в палату Вилма. Сака, jūs pazīstiet Kristu, nepazīstiet. Вы знаете Христа, Jums не знаете, Kristu. Вам необходим Христос. Notiek vien lūkšana. Происходит молитва. Un cilvēks ir debesīs. И человек идет на небо. Un pēc pār stundām viņš Pārstāj elpot. Ja čuris neskāk, ka čuris perestājot dešēt. Bet tev ir eņģeļi apkārt. No djāval uzlīca, no angeli rēdām. Tur bija liela cīņa, Vilma. Tā bija balšāja barbā. Tu esi, tev nav nekas ne lausti, tikai izmežģīts, nav ne gūškāli lausti, ne galvai sasista. Tur viss varēja būt, viss. Tam maglo što ugodno gadīt. Tāpēc slavējiet to kungu. Padomu, slavte gospodā. Slavējiet to kungu, tas ir brīnišķi. Slavte gospodā, on čudiesni. Nē, ja, tāpēc es gribu tagad pateikt paldies Dievam. Ja haču skatīt, nu, slavu Bogu. Kāpēc es nācu liecināt, jo es savu laiku daudz ko jādies, daudz zem ir sējusi un palīdzējis. Ja mnogo sējila un tagad ar to kritienu man Dievs sūtīja tiešām cilvēku, kas man tiešām tagad palīdz. I čuriz ja? Ko es esi sējusi. Atnāk mājas, man kaut ko atnes paēst. Bog jau paslāja človeka, kuru действительно pamagāja. Kaut tikai man tagad tiešām par to cilvēku jā. Jālūc, jo viņš, nu, netic tāda, nu, viņš bija atnācis te, bet aizmuka. Un nu, cilvēks prihadīl, nu, un ubežal. Neteišu, ka viņš galīgi netic Dievam, bet, un nu, es nezinu. Bū, što on nevierit Bogu. Kaut ko viņš teica, ka es kaut kas, nu, sumažaiči, ka viņš saka, ka es... Jā, nu, jālūc par to cilvēku, bet tiešām Dievs sūtīja cilvēku, kas man tagad palīdz. Nu, Bogu prieslāk cilvēku, kad viņš man tajā momentā arī aizveda līdz traumpunktam un sagaidīja un atveda mājas man, jo, ar visu riteni, visu un viņa... отвел и в травмпункт, и привел домой потом. И... Так, а если потом грибы лицина, то есть те, что тогда... Man, tā kā Dievs arī par mani rūpējās. Ei, haču svedelis, što Bog zapodiet sa pa mne. Dūt sūtījā, man arī palīk tagad, kas ar mammu var tā mainīt pampers viņam, un viss tā, vat, Māra mās nāk, un Dels nāk, tiešām tas viss nāk un palīgā. Bet tagad es man jau pārgāju, šitā man jau bija ne tikai tas plecs izmežģīts, ja? Мне было не только плечо вывихнуто, но... Ну, šito roku es arī stipri sasitusi. Я вторую руку тоже довольно сильно ударила. Ja pampus viss tas arī. Я не могла. Я могу парлект памперс я могу памперс менять маме с второй рукой. Я не могу ее поднять, но я могу... Спасибо за молитву. Слава Богу, Бог хранил меня. Слава Деву! Меня сеяла в многих людей. Видите, меня нокрита.
Видите, она упала. Тут гадаяс две вири, блака. Там были рядом двое мужчин. Сик даут человек не поедет гарам, правильно? Сколько людей проходят мимо? Ну, лаб, вел исаук то сатос, бет не вен сео не ест, лидзу, страунпункт. Вызывают скорую, но никто не он пойдет. Он винч тас человекс гайди, камер нофотографе, камер те доктори обскатас. Сфотографируют, все это сделают там. То си бринус. Это чудо. Viņ visu tur, jā, viņš bija, nu, midzināja, viņ, un viņš visu laiku gaidīja un veda viņu pēc tam vēl uz mājām. Un daždalsī jau atvēl jau domāju. Viņa mums piezvanīja tad, kad jau bija mājās. Anā pazvanīla nam, kad anā bila doma uži. Dievs bija atsūtījis cilvēku eņģeli. Bog prislāla cilvēku angela. Un iedomājies, kādam lietai iet cauri. Viņai mājās ir mamiet, kas mēnešiem jau ir uz gultas. Jei doma iest mama, katorā uži mēsicāmi na kravāti ližīt. Un šitais gadījums vispār visu likās, tur vispār šausmas, ja? Ja tas slučai, kazala, visu. Bet Dievs saka, bezvihatnēja situācija. Neviena situācija nav bez izējas. Bog gavrīt, Dievam ir izēja. Nē, atnā situācija nav bez izējas. Un atrodas cilvēki, kas nāk palīgā, un viss notiek. I nākotas ļūdzi, katori pamagājot. Vai ne? Visu prieskodiet. Dievs ir labs, viņš ir vienmēr labs. Bog ir dobri. Un ja tu būs dzīves akmenis viņa altāri. Ja tu būs živim kamņiem jau altāri. Tu kalpo kā eņģeles citiem, un tev būs kas pakalpo. Ti služiši kā angeli drugim, i tevi būs to paslužīt. Un tāpēc es saku, mēs kaut kad debesīs redzēsim visus tos notikumus, kuri nenotika ar mums. I mi na nebie, mi uvidim sie tie slučaji, kuri nepraizašli. Mēs bieži sakam, nu kur tu tu Dievs, un kāpēc tu man šitā? Mi často gribam, pēc tam Bogu mani atak. Kas varēja notikt? Nu, ti nezināji, što moglo praizēcī. Jo mēs tik bieži neklausām Dievu. Mi tak často neslušajam Boga. Un mēs neesam šīs piektās mūsu grāmatas 28. Nodaļas pirmajos pantos. Mēs esam tais otrajos. Mi ne v pirmajos stihāk vtorozakonie 28, a va vtorych. Mēs esam tais lāstos. Kāpēc mēs klausamies? Un nepaklausam. Mi slušajam i nepaslušajamsi. Klausamies. Mi slišam. Un nepaklausam. I nepaslušajamsi. Tev šodien ir uzdevums. Tebe šodien zadača. Atcerēties. Spomnīt. Ka ir dažādi upuri Dievam. Što jest raznie žertvy Bogu. Vienkārši tas, ka tu paklaus viņam, jau ir upurs. To, što ty poslušaješsya ему, это уже жертва. Un varbūt tev pat nepatīk kaut ko darīt. Может тебе что-то не нравится делать. Bet tu tā kā iekšā kaut kas nu vajadzētu palīdzēt. Nu, внутри, может, ты имеешь такое, varbūt tev nav neviena kafēka. Может тебе нет ни одной kafēki. Bet tu vari palīdzēt. Nu, ты можешь помочь. Tu vari citam pakalpot. Ты можешь кому-то послужить. Tu vari aiziet pie kādu. Ты можешь сходить кому-то. Tas ir upurs. Это жертва. Tu vari kādam, tev ir nīgas garstāvoklis. Un cik gribas pateikt, kaut ko tur. A tu pateiksi. Может тебе плохое настроение, ты хочешь что-то плохое сказать, или ты скажешь кому-то будь благословен. Ну, тут останемся, ты говоришь, ты не любишь смотреть, но ты испедишь то смайду. Тебе, может, не хочется улыбаться, но ты ты не ломаешься. Улыбнешься, ты не будешь ругаться. Ты обтурешь то. Ты остановишь это. Ты не мелос. Ты обтурешь то. Ты Тас бус упор. Остановишь ругание или Тас арей бус упор. Это тоже будет жертва. Tāpēc šodien ieklausies. Поэтому сегодня послушайся. Dievs pieņem tavu supurs. Bog prieņemāja tvoji žertvi. Viņš ir atdevs tev žertvi. Savu dēlu. Un atdēl savu sīnu. Lai tev izdotos savās cīņās. Lai tev izdotos uzvarēt. V tvojih sražēņiem, štobu tevi udalos pabedīt. Lai tu varētu uzvarēt apmānu, štobu melus, tu mok pabedīt kaut kādas lietas tavā dzīvē. Apmānu, viņš visu to ir izdarījis. Amen. Mums vajadzētu, mums šodien ir Dievkalpojam vienlaicīgi trijās vietās. Un es сегодня служение в трёх местах одновременно. Dievs mūs izmanto kā trijās dažādās pilsētās. Бог использует нас в трёх городах. Tāpēc jūs ten neredzat daļu kalpotājus. Поэтому часть служителей тоже не видите здесь. Oskars ar Vinetu un savu komandu kalpo Kuldīgā. Oskars Vineta služat v Kuldīgā sa savai komandai. Egils ar sievu Ilonu, abiem bērniem un Kati kalpo Liepājā. Egils s ženoj i Ekaterinai, viņi služat v Liepājā. Tāpēc mēs Jēzus Kristādā, mēs šodien pateicamies Tev, Kungs, par šiem visiem altāriem. Mēs Tev pateicamies par visiem cilvēkiem, kas atnāk pie šiem dzīvajiem altāriem. Mēs Tev pateicamies, ja mēs svētam visus Jēzus vārdā. Kungs, lai Tavs gars caur mums kalpo citiem cilvēkiem. Mēs gribam būt šie dzīvie akmeņi. Mēs gribam, Kungs, atnest šos garīgos ziedojumus Tev. Šos garīgos upurus, Kungs, mēs gribam atnest. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mums ir šī iespēja. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs esi izvēlējies. Mēs pateicamies, ka Tu mūs esi atdalījis. Ka mēs esam Tev dārgi, izredzēti akmeņi.
что мы для тебя другие избранные светом, камни. Liepāju, mēs svētam Kuldīgu, mēs svētam Ventspili. Мы благословляем Ventspils, Kuldīgu, Liepāju. Lai paceļās šī zeme. Пусть поднимется эта земля. Lai visi tie, kas pakrituši, nāk pie šī dzīvā avota. Упавшие, пусть они придут к этому. Un ceļas augšā. Источники, lai dzīves izmainās, Jēzus vārdā. Lai izmainās dzīves, lai atnāk cerība. Пусть приходит надежда. Lai atnāk patiešām prieks un smaidi tiem, kas raud. Пусть придет радость. Lai atnāk maize tiem, kam nav ko ēst. Которые плачут, lai atnāk cerība, kam ir bezcerība, kam ir depresija. Lai iziet no saviem cietumiem tie, kas sēž cietumos, garīgos, Pusti īstos. Pusti vidot svojih zaključenī tie, Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tev visa ir gana, visa ir pietiekoša. Tebie, Gospodis, всего хватает. Un Tu visu esi devis caur Jēzu Kristu. Mēs Tev pateicamies par Kristus asinīm. Mēs Tev pateicamies par Kristus asinīm. Благодарим за кровь Mēs Tev pateicamies par Jēzu, ka Tu paklausīji Tēvam. Благодарим, что Ты послушаешься Ka Tu paklausīji Tēvam. Что Ты послушался Mēs pateicamies, lai mēs šodien varētu atgriezties. Atgriezties no nepaklausības ceļiem. Lai mēs varētu atgriezties из путей непослушания. Tēva tuvumā, kur ir palīdzība, kur ir atbalsts, kur ir mīlestība. Mēs Tev pateicamies. Jēzus vārdā mēs svētam šīs pilsētas. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par Kurzemi. Mēs, kungs, pateicamies par Kurzemes draudzēm. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka mēs varam kalpot šai zemē. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs varam kalpot arī citās zemēs. Mēs Tev pateicamies par jauno paudzes draudz. Mēs Tev pateicamies par Aleksu Ļuģājumu un visu viņu komandu, kas kalpo šeit Latvijā un citur. Un citur arī. Mēs Tev pateicamies par tālajām draudzēm, tālajās zemēs, kungs, mums ir draudzes Argentīnā, Francijā, Polijā, Vācijā. Mēs Tev pateicamies par draudzēm Ukrainā, Baltkrievijā, Krievijā. Mēs Tev pateicamies par visām šīm daudzajām draudzēm. Un mēs sūtam mieru Ukrainai. Mēs sūtam mieru šim karam Jēzus vārdā. Un mēs iestājamies. Un mēs iestājamies par savu zemi šodien. Mēs iestājamies par savu zemi. За свою землю. Kā draudze, par kuru ir teikts. За которой сказано. Ka Ellis vārti nevar uzvarēt dzīvu draudzi. Что живую церковь врата да не одолеет. Mēs esam dzīvi akmeņi. Mēs kā dzīvi akmeņi sakām. Lai uz mūsu robežām apstājas kara zirgi. Lai pie mūsu robežām apstājas šie kara zirgi. Lai mūsu kungs pārklāj savu spārniem šo zemi. Kungs, lai ceļš šai zemē augšā ticība. Ticība. Ticība, lai šai zemē ir mazāk lāstu, lai mazāk cilvēki lādas, lai vairāk svēta viens otru un šo zemi un šo valdību. Un mēs svētam šo valdību. Mēs svētam mūsu zemes valdību. Mēs svētam mūsu Latvijas valdību. Mēs svētam Saeimu, Jēzus vārdā. Lai šie cilvēki, kas tur sēž, kas tur valda, kuri pieņem lēmumus, Jēzus vārdā, lai viņos ieiet tavs gars, mēs viņus svētam. Mēs viņus svētam, lai viņos varētu ieiet tavs gars, mēs viņus nelādēsim. Nē, mēs viņus neadosim vēlnu rokām. Rokās mēs atdosim Dieva rokās. Mēs svētam viņus, lai viņi ir kādi, lai arī kādi viņi nebūtu. Mēs viņus svētam, atdalam Dievam, un lai Dieva gars ar viņiem strādā, lai viņiem pieņem gudrus lēmumus, Jēzus vārdā. Lai pieņem gudrus lēmumus. Lai gudrus lēmumus pieņem. Mēs lūdzam par to Jēzus vārdā. Un mēs svētam šodien Izraelu, mēs svētam Jeruzalem, lai miers ir viņas mūros, lai miers ir Jeruzalemas mūros, jo tas tev rakstīts vārdā, ka mums ir jāsvēta, jāsūta miers. Un mēs darām to. Ja mēs to dēlējam. Mēs sūtam mieru Jeruzalemu. Mēs pasaulējam mieru Jeruzalemu. Mēs sūtam mieru. Mier mēs Tev pateicamies Tās, ka Tu mums esi devis ģimenes. Благодарим mēs Tev pateicamies Tās, ka mums ir dotas ģimenes. Mēs, kungs, Tev lūdzam, kungs, par saviem šiem īpašajām vietām, ko Tu mums esi devis. Mēs svētam savas ģimenes, Jēzus vārdā šodien. Mēs, mēs esam dzīvi akmeņi. Mēs esam priesturu cilts, kas pacelta. Jēzus vārdā. Es gribu tātad, mēs pieceļamies un lūksim par savām ģimenēm. Мы можем встать сейчас и молиться Lai mūsu ģimenes nav par upuru velnam. Чтобы наши семьи сатанам, не были жертвой дьяволу. Tāpēc, ka šī zeme ir, šo zemi pārvalda velns. Потому что эту землю управляет дьявол. Un tāpēc nevajag jautāt, kāpēc te notiek sliktas lietas. И поэтому не надо спрашивать, почему происходят плохие вещи. Tu vēl neesi debesīs. Ты еще не на небе. Tu esi uz zemes. Ты на земле. Kurā var valdīt Dievs. Которой может править Бог. Tikai caur cilvēkiem, kas viņam klausa. Только через людей, которые послушны ему. Tikai caur saviem uzticamiem cilvēkiem. Только через своих верных людей. Viņš var valdīt uz zemes. Он может править на земле. Jo pēc viņa paša vēlmes uz šīs zemes joprojām
valda velns. По его самого желанию на этой земле правит до сих пор дьявол. Vēl joprojām. До сих пор. Viņš valda ar meliem. Он правит ложью. Манипуляциями. Манипуляциями. Viņš grib laupīt. Он хочет разрушать, красть, грабить. Zakt. Украсть. Un nogalināt. И убивать. Laupīt. Zakt, grabīt, nogalināt. Krast i ubivāt. Bet sākas viss ar meliem. No načinājās viss ložju i strahām. Kristus ir uzvarējis nāves bailes. Hristos pabedzil strahu smerti. Viņš dod mums šo iespēju pārkāpt nāves robežai un ieiet dzīvībā. Un dajot nam etu vazmožnost perestupīt rubež smerti i zaiti v žizni. Ja? Jesli. Mūsu ceļš ir Kristus. Naš puti ja mēs nepametam savā dzīvē. Ja mēs esam šie dzīvi akmeņi. Если мы являемся этим живыми камнями. Ja mēs tāpat kā Kristus grib būt upuri. Если мы так же как Христос хотим быть. Un Dievs mums katram ir devis ģimeni. Жертвами. Katram ir dal nam každому семью. Katram ir savs tēvs un māte. Каждого есть свой отец и мать. Vienmēr nezin, kāpēc ar tēviem un mātēm ir kaut un tēviem un bērniem ir kaut kādas problēmas. И всегда есть какие-то проблемы между сыновьями, отцами, детьми. Bet Dieva likums. Но Божий закон. Ir paties. Истинный. Labs un pareizs. Добрый и правильный. Un katra cilvēka dzīve ir atkarīga. И жизнь каждого человека tava зависит. Tava labklājība un tava veselība. Здоровье, твое благополучие. Ir atkarīga. Зависит. Daudzējādā ziņā no tā, cik tu godā savus vecākus. Во многом смысле от того, насколько ты почитаешь своих родителей. Mana veselība. Моя. Un mana labklājība. Мое здоровье. Mana labklājība. И мое благополучие. Nav tik daudz atkarīga no to, cik es savu dēlu. Godāju. Не зависит настолько, сколько я своего сына почитаю. Mana labklājība un veselība atkarīga, kā es savus vecākus cienu. Моё благополучие зависит Kuru vairs nav uz šīs zemes. Которые, как я почитаю своих родителей, которых уже нет на этой земле. Viņa labklājība un veselība. Его благополучие и здоровье. Un ilgi gadi. И долгие года. Ir atkarīgi, kā viņš cien mani. Зависит от того, как он уважает меня. Потому что я его мама. Kā viņš savu tēti cien. Как он своего отца уважает. Tur ir Liela Dieva gudrība. Tāpēc lūksim par savām ģimenēm. Božie mudrosti. Lūksim par mūsu ģimenēm. Lai Dievs vada tagad saniti lūkšanā un lūdz līdzi. Dieva nams ir lūkšanāms. Božie domi ir dom molitva. Ģimenēm ir liela nozīme. I simjā imēt bolšoj smysl. Halleluja. Mēs Tev pateicamies, kungs, un slavējam par ģimenēm, kungs. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi Devis mātu un tēvu. Mēs ieskrist vārdu šodien, mēs viņus svētām. Vienalga, kas ir noticis, vienalga, kas ir starp mūsu attiecībām, kungs, mēs ieskrist vārdu, mēs pieņemam lēmumu šodien svētīt savu mātu un tēvu, ja viņi ir dzīvi, kungs, protams, kungs. Mēs viņus svētām, ieskrist vārdu. Mēs Tev lūdzam, kungs, lai mūsu sirdīs ir šī piedošana par to, ko viņi ir darījuši bērnībā, par to, kad ja viņi ir darījuši pāri. Mēs ieskrist vārdam, viņus svētam. Mēs nenolādam, mēs svētam un piedodam, ja ieskrist vārdam. Un mēs lūdzam. Prašajam, rodītēļi, mēs bolimsi, Gospod, prasti ih, jesli daži ne abižāli. Un mēs lūdzam, kungs, tagad par saviem namiem, par savām ģimenēm, kungs. Мы молимся за наши семьи, наши дома. Lai Tavs miers, kas ir augstāks par jebkādu saprašanu. Пусть Твой мир, который превыше всякого разума. Lai tas ienāk mūsu namos. Пусть это прибудет в наших домах. Mūsu sirdīs. В наших сердцах. Mūsu бērнос. В наших детях. Kungs, mēs atdodam savus dzīves Tev. Мы отдаём свои жизни Тебе, Господь. Mēs liekam savus bērns uz Tavu altāru. Мы ложим своих детей на Твой алтарь. Un mēs Tev lūdzam, kungs. И мы просим Тебя, Господь. Lai Tavs asins viņus pārklāj. Пусть Твоя кровь покроет их. Lai Tavi eņģeļi viņus sargā. Пусть Твои ангелы хранят их. Tad, kad mēs neesam viņiem blakus. Когда нас нет рядом с ними. Mēs Tev lūdzam, kungs. Мы просим, Господь. Lai Tavu gudrība ir par viņiem. Пусть Твоя мудрость будет над ними. Kungs, mēs lūdzam, lai viņi ir paklausīgi. Просим, чтобы они были послушны. Ты говоришь, что они года стаев он мат. Что ты сказал, что если они почитают отца и мать. Тад виним лап класис у шесть земс. Что они будут благополучны этой земле. Они долго живут. Они долго будут жить. Мы со лудом кунс. Мы просим Господь. Наши поклаусипс гарс. Пусть этот дух послушный. Это ненак мус бен сердис. Пусть это придет в сердца наших детей. Пусть наши спаусус виним ирмиш. Пусть эта заповедь будет им близкой. Пусть они могут изменить свои сердца. Мы просим Господь. Святый винс. Благослови. Пацел винс. Подними. Наши спасал с гарст.
Пусть дух этого мира не спей пескатись мус бэнем. Не сможет коснуться наших детей. Кунгс, лай таус гарс ир специгакс виньос. Пусть твой дух в них будет сильнее. Тау милости, лай парклай. Твоя любовь пусть покроет. Мес тау лутам, кунгс. Мы молимся, Господь. Ла винь ир шир сал шай пасаулей. Когда они идут через этот мир. Ла винь ир гайсм шай пасаулей. Пусть они будут светом для этого мира. Ла винь не каунас, кунгс, но тейвс. Пусть они не боятся. Лай винь стас ум лецин пар висем бринамем, ку ту дар мус дзивес. Пусть они свидетельствуют о чудесах, которые ты делаешь в нашей жизни. Но если тварно, лай виньям ебкац байлс айзиет. Пусть уйдет всякий страх. Jo tu esi kopā ar viņiem. Потому что ты вместе с ними. Tu stāv pār visam. Ты стоишь над всем. Kungs dod viņiem drosim un rosim. Дай им храбрость. Šis pasaules vidū. Посреди этого мира. Būt savādākiem. Быть другими. Un nekaunīties no to. И не стыдиться этого. Mēs tev lūdzam, kungs. Мы просим, Господь. Lai tavs miers ir ikvienā namā. Пусть твой мир будет во всех домах. Lai ikvienā namā, kungs, beidzas strīdi. Пусть во всех домах закончатся ссоры. Lai tavu mīlestību kalpo ikvienam. Пусть твоя любовь служит всем. Kungs, lai ir šī satīcība. Пусть будет это содружество. Vienots gars nama. Любовь, единый дух в доме. Lai bērni redz, kā vecāki lūdz Dievu. Пусть дети видят, как родители молятся. Un ir kopā lūkšanās. И они вместе в молитве. Kungs, pacel šos namus. Подними эти дома. Поцел, кунгс, лай дават, лай шо знамо ты лукшан. Подними эти дома, что были там молитвы. Лай квен кимен калпо ты у кунгс. Пусть будет огонь на алтарях. Хай не ар спеку, не ар вар. Пусть не дух, не духом, не силой, не воинством. Бет ар тау гар вис нотек. Но твоим духом все происходит. Сарга кунг шо знамс. Храни эти дома. Эс вардам. Во имя Иисуса. Амен. Амен. Amen, saka mans nams. Amen, skaži, moj dom. Mans nams. Moj dom. Mans nams, lai kalpo tam kungam. Pusis te služit gospodu. Amen. Amen. Mēs varam dziedāt, tas kungs ir mans gans. Ja? Mums vajag nodziedāt, vai ne? Sākat, jūs dziedāt, tev šeit ir. Un mums lai atnāk mazie kalpotie, lai nām jāatnāk tikai blakam, lai viņi var nodziedāt dziesmiņu.